Milzis teica savam jaunākajam brālim: Paturiet tu kalnu, es gribu pastīties pasaulē, šīs ar mieru. Un tā jaunākais brālis ņem kalnu uz pleciem un vecākais dodas pasaulē. Visu mūžu viņš bija gulējis uz vedra un turējis kalnu uz muguras, tāpat kā viņa tēvs un tēva tēvs. Un nu viņš stāvēja klajā, liels, kumpains un neveikls. Viņš vāji turējās uz kājām un brīnīdamies skatījās pasaulē. Visas lietas viņam līda acīs. Viņš bija tāds trīpains un raibs, ik katrai lietai bija apkārt varavīksne. Viņš bija kā jauns putns, kura priekšā savus čaula, un pasaule ar visām krāsām un skaņām gājušas iekšā noriebušā dvēselē. Aizlicis roku priekš acīm, Milzis skatījās tālumā, sīli, kalni un mākoņi, vējš locīja silus un dzina mākoņus. Vai Milzis nu stāvēja mierā? Viņš ierēcās no prieka un devās tālumā savabadz. Laimīgs un bagāts. Padusē viņam bija zelta gabals, tik liels kā cilvēka galva. To viņam bija dāvinājuši labie rūķi par to, ka viņš tik pacetīgi bija turējis kalnu, kur atradās viņu smēdes un mantu kambari. Milzis gāja un uzgāja kalnu, iet no kalna lejā, redz, viens puika ganā aitas. Ekuru kukainis, Milzis teica un smaidīja. Ej, lielais, puika kliedza. Neieguldi tik atkal bedri manā norā. Kur jūs, milži, guļat? Tur 3 gadi zāle neaug. Tas bija liels nebēdnis, un viņam nebija pirmā reize. Tajās krūmēm guļ dienas vidū mans jaunākais brālis. Tas es manā vietā. Puika pasvilpa, no krūmēm izskrēja zaķis, un Milzis nebija salocījies vien, kad zaķis jau bija gabalā. Tad Milzis paķēra no zemes akmeni un saspieda viņu plakanu. Nu, vai tu to vari? Tas man nieks, bet vai tu vari saspiest akmeni tā, ka viņam sulas sāk tecēt? Un puika izvilka no savas gana kulītes gabalu siera un svieda to tā, ka viņam sula tecēja caur pirkstiem. Milzis brīnījās vien. Vai kas tu par vāju vīru? Tā jau tik ir kā lielie kauli. Puika smējās. Vēlreiz uz eju, tā dievs ar tevi. Tād Milzis ar dusmām sagrābā akmeni un svieda gaisā. Abi atgāzuši galvas, skatījās, kā viņš pazuda debesīs. Pēc laba laika akmens nožongstēja uz noras. Bet puika izvilka no azotas putnu un palaida gaisā. Redz, es iesviedu akmeni pašā aizsaulē. Tā tu vairs nekad neredzēsi. Milzis gaidīja, kad akmens nākas zemē, bet tik kakls notirpa skatoties. Nekā nesagaidīja. Viņš bija pazaudējis. I tried so hard and got so